Excellence 30 labāko restorānu Latvijā 2014 saraksts nav iedomājams arī bez ļoti iecienītā restorāna Oziris. Te viss Rīgas sociālās dzīves koncentrāts ir kā uz dēles. Politiķi, mākslinieki, uzņēmēji, aktieri, studenti un pa kādam pilsētas viesim. Mēs esam vieni no vecākajiem šādu veidu uzņēmumiem Rīgā un arī Latvijā. Mēs esam nosvinējuši 20 gadu jubilēju, šogad bija liela bāle. Un mēs esam lepni ar to, ka šo zīmolu un šīs kafejnīs nosaukumu un visu uzņēmumu mēs esam spējuši noturēt šos visus 20 gadus. Mēs jau nedefinējam kā restorāns 100%. Mums ir drīzāk tāda vieta, kur rīdziniekiem satikties un kā mūsu moto arī ir, ka kafejnīca Oziris ir daudziem rīdziniekiem kā otrās mājas. Mūsu ēdienkarte ir 11 gadu garumā. Ir ļoti minimāli mainījusies, tāpatās kā mūsu kokteļkarta. Apmeklētāji ir 50-60% ir pastāvīgie klienti, kas nāk, ja ne katru dienu, tad katru nedēļu noteikti. Viņi ir novērtējuši mūsu šo ēdienkarti un stabilitāti, šo ēdienu garšu stabilitāti. Šo garšas noturību mums notur būtībā mūsu šepavāra Silvija. Šī būtu tā mūsu saula, ko griežās šie visi. Notikumu un arī šie ēdienu garšas un arī mūsu klientu piesaisti. Varbūt šogad, šī gada griezumā mēs varētu lepoties ar to, ka mēs ne tikai esam noturējuši esošos pastāvīgos klientus, mēs esam piesaistījuši jaunus cilvēkus gan gadu ziņā, gan arī skaita ziņā. Mūsu, teiksim, viens no galvenajiem virzieniem ārpus kafejnīcas darba ir banketi, sākot ar vēstniecībām, beidzot ar lieliem Latvijas valsts uzņēmumiem un arī ar firmām. Sākot no nelielas ģimenes, teiksim, burziņa, līdz pat lielu uzņēmumu jaunā net bālē. Mēs to varam, mēs to daram, un tur, kur mēs esam bijuši, tur cilvēki ir ar ļoti labām atsauksmēm.